Re, viss ēters ir te! Mēs taču ļoti labi zinām, ka balta ir tā tautumeita, kā ar sniegu apsnigusi, un ja nu ar laiku tā tautumeita kļūst tumšāka, ko tad? Melncele un Kalnciem ielu krustojumā ir novērojama ielu mākslas dīvainība. Melnādaina tautumeita ar zaķi rokā. Diez ko šis veidojums simbolizē? Lieldienas saistīts zaķis un ola, bet tā tautumeita galīgi garām. Kāpēc galīgi garām? Nav latviete. Я даже вот всё время думаю об этом, чтобы Es par to skulptūru esmu domājusi. Es pieņemu, ka tā simbolizē, ka pie mums tiek uzņemti bēgļi un drīz daudzi būs pie mums. Par tautumeitu nezinu, bet lieldienu zaķis tiešām laikam ir. Kāpēc kāda skulptūra vajadzētu vairāk Rīgā? Kāpēc ne? Es domāju, sabojāt Latviju. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka viņi ir tumšādainā. Tad nav tomēr īsti pareizi, nu, ja? Es domāju, ka gluži pareizi nav. Bet vispār, protams, ka varētu arī būt tādi latvieši, ja viņiem ir pārliecība. Kā tev liekas, vai tev patīk tā skulptūra, kas tur augšā redzam? Jā. Pēc kā tu tur iztāsts? Kas tev tur visvairāk patīk? Jā, ļoti skaista kleita. Tas ir aizkavējies lieldienu sveiciens. Bet kāpēc melnādaini? Nemāku teikt, bēgļus gaidam. Kā jūs domājat, vai vajadzētu Rīgā vairāk šādas skulptūras, lai ne. Būtu beļot? Melnādainas ne. Kāpēc? Nē, esmu rasiste, bet labāk tautumeitas latviešu. Skulptūras autors ir telnieks Aigars Bikše, un šīs tautumeitas uzdevums ir likt mums domāt par identitāti un simboliem, kurus latvieši ar laiku sākuši pieņemt, kā lieldienu zaķi vai Ziemassvētku eglīti, un arī par tiem, kurus vēl mēs nepieņemam, un kā uz šo savdabīgo ielu testu atbildētu jūs